Labdien, Normunds Ozoliņš, un tā es gribētu parunāt par Jēzus maršu. Tātad 14. augustā būs Jēzus maršs. Es jau te uzrakstīju mazliet. Es tur, nu, tur rakstīts, ka būs pirmo reizi Latvijā, bet vismaz divi Jēzus marši ir jau bijuši. Un viens no tiem bija Gulbenē 2004. gadā. Un es atceros, es biju mācītājs Gulbenē divus gadus luterāņos, un man tur daudz draugu bija palikuši, un viņi man zvanīja. Es atceros vienu tādu māsu, viņa no baptistiem, bet nu viņa bija tāda interkonfesionāla, un viņa stāstīja, kas pa ļoti labām lietām notikušas Gulbenē. Jaunā paudze rīkoja to Jēzus maršu, un tur bija sabraukuši cilvēki no visas Latvijas, no jaunās paudzes tieši, nu, pārsvarā. Un viņi teica, likās, ka tā centrālā iela Gulbenes ir no viena gala līdz otram pilna cilvēkiem. Un tad tas pasākums bija stadionā, un tas stadions bija pārpildīts, jā, Gulbenē. Un tā māsa bija stāvā sajūsmā, bet viņa teica tā, nākamā dienā es aizgāju uz jaunās paudzes dievkalpojumu, jo es gribēju vēl joprojām baudīt atmodu, kura it kā ir sākusies, jā. Un es aizgāju stundu ātrāk. Un šoks bija tāds, kad sākoties dievkalpojumā, viņa teica, es jau tur biju bijusi, un es zinu apmēram, cik tur cilvēki nāk parasti uz svētdienas dievkalpojumiem. Un tas šoks bija tāds, ka pēc tā Jēzus marša, ja, nākamajā dienā, dievkalpojumā esot bijis vēl mazāk cilvēku, nekā parasti dievkalpojumos. Un viņa bija šokā, viņa teica, kur visi palikuši? Kāda tā? Kur tā atmoda? Hei, kas no... Normunds, es to nesaprotu. Es teicu, redz, tas viss tāpēc, ka tas ir bijis šovs vienkārši, kristiešu šovs. Un to nav vadījis Dievs. Tur jau ir tā problēma, draugmīļā. Vai Jēzus ies tā marša priekšgalā? Vai tas ir tas, ko mēs organizējam, vai tas ir tas, ko Dievs organizē? Un ja Dievs to neorganizē, tad mūsu pūliņi, nu, mūsu pūliņi var būt labi tādā veidā, kā uzsist sev pa krūtīm un pateikt, ka mēs redzētu, cik mēs, kādu mēs krūti izskanējis ir Jēzus uzvaras gājiens. Bez pašas uzvaras. Tas bija tāds PR akcija tikai, nu viss. Viss nostājas savā vietā atkal. Nu, es jau te rakstīju, ja, tas ir tā kā Ukrainas karā šodien, Kurskas apgabalā iebrūk Ukraiņu. Bet Ukraiņa jau bija iegājuši Krievijā pirms tam. Un... Bet tā bija tāda PR akcija, nu viņi tur iegāja, pafotografējās un aizgāja. Bet tagad Ukraiņi tur ieiet pa īstam, lai nocietinātos, lai ieņemtu tās teritorijas. Un ja mums teritorija pasaulē, ja, ir, kur valdi velns, ja, mūsu ienaidnieks velns un pasaule, tā ir viņa teritorija. Tad jautājums, kas būs Jēzus marš, vai tā būs PR akcija pafotografēties? Ka mēs te kaut ko esam ieņēmuši un pēc tam aizlaižamies prom, ja? Vai tā būs paliek, tas būs kaut kas paliekošs, ka mēs esam ieņēmuši kādu ienaidnieku teritoriju. Mēs esam ieņēmuši to cilvēku sirdis, kas piederēja līdz šim ienaidniekam, saprotiet? Vai mēs esam ieņēmuši to cilvēku sirdis, vai ne? Un ja Dievs to nevada, tad tas tā ir, ka mēs esam tikai pafotografējušies.
būs bildes Facebookā daudz, aleluja, Jēzus uzvara. Un nākušā dienā, kad jūs aiziesiet uz savu draudzi, tur būs tieši tikpat daudz cilvēku, ja ne mazāk. Kā tad tā? Kur tad tā uzvara? Kur tad tie izglābtie? Redziet, atmodas vēsturē vienmēr ir sākušās nevis no akcijām, bet no lūkšanām. Kad cilvēki lūdz savās draudzēs tik ilgi, kamēr Dievs viņus vizitē. Un tā kā Dievs viņus vizitē, tad nav jāiet uz ielas, tad iela nāk uz baznīcu. Ja? Tad baznīcē nav jāiet uz ielas. Tad visi ieli baznīca. Kāpēc? Tāpēc, ka tur ir Dievs. Jo kamēr nav Dieva baznīcā, tā baznīca tukša. A kas jādara, lai Dievs būtu baznīcā? Redziet, Dievs ir teicis, ko es jau bieži vien esmu pieminējis, pa ko es esmu dabūjis daudz pretī. Ja? Dievs ir teicis tā, vārdu par šo. Mateja evaņģēlija 5. Nodaļa. Ja tu atceries, ka tavam brālim ir kaut kas pret tevi, tad noliec savu dāvanu, aizej un izlīgst ar savu brāli, un tad nāc upurēt savu dāvanu. Redzi, tavu dāvanu Dievs nepieņem, tavu gājienu Dievs nepieņem, kamēr tu neesi izlīdzinājies ar savu brāli, kuram tu esi pāri nodarījis. Un kamēr tu neesi izlīdzinājies, kamēr tā sāpe vēl pastāv Dievu priekšā, tikmēr Dievs tev nevar svētīt. Kadreiz tur bija Rīgas vasarsvētka draudze, ja, rīkoja nakts lūkšanas. Nu, un tur bija tāds citāts, kad, nu, mana tauta, kas ir pēc mana vārda nosaukta, tad pielūks, meklēs manu vaigu, atgriezīsies no saviem ļaunajiem ceļiem. Tad es viņus uzklausīšu un dziedināšu viņu zemi. Un tad es teicu tā, paga, jūs izlaidāt vienu vārdiņu, ar ko tas viss sākās. Tas viss, jūs izlaidāt vārdiņu, pazemosies. Mana tauta, kas ir pēc mana vārda nosaukta, pazemos, ja viņa pazemosies, un tad meklēs manu vaigu un pielūks un atgriezīsies no saviem ļaunajiem ceļiem un tā tālāk. Tad es viņu dziedināšu viņu zemi. Tad. Un tad es arī dabūju iekšās. Un tad es baigi dabūju no pentekostiem. Man rakstīja personīgi, tu! Kā tu tā drīksti teiktu? Es saku, davai, nobloķē mani, ko tu te spļaudies? Paldies pa padomu, bah, nobloķē. es norādīju uz to galveno, vēl pirmo vārdu. Jo Dievs pazemīgiem dod žēlastību un lepniem, viņš turas pretī. Kā tad tā? Tad tā kā sāpīti, tagad tā iedurtā, pazemosies, taču tik grūti. Vai tā nevar bez tā? Bez tā nevar, draugs. Jo ar to viss sākās. Ar to sākās Jēzus marš, kuram Jēzus iet pa priekšu. Jā, ar to sākās atmoda. Un vienprātības laime, un pieaugums tavā draudzē. Ar to sākās kas? Dieva svētība. Jo Dieva vārds saka, es dziedināšu viņa zemi. A kā tu ar to ar te no ādas līgi stārā te visu kaut ko darīt? Kamēr Dievs nedziedinās tavu zemi, viņa netiks dziedināt. Tā ir. Bet tā tiks dziedināta tikai tad, ja tu pazemosies. Tikai tad pazemosies.
Ko tad, nu, kā tad mums vajadzētu izliekt tagad ar tiem, kuries mēs esam ievainojuši? Ko tad tu varētu, Ozoliņ, tādu konkrētāku pateikt? Redziet, ka es esmu, nu, savu lielāko dzīves daļu pavadījis Luterāņu baznīcā. Un es zinu, kā 90. gados aizliedz svētā gara kustība tur. Aizliedz. Jautājums, vai luterāņiem ir vieta Jēzus maršā? Noteikti jūs atbildēsit, ka jā, ir noteikti. Bet kas būtu luterāņiem jāizdara, lai Dievs ietu tiem pa priekštajā maršā? Kas? Jāizlīdzinās, jāsalīgst mieru ar tiem, kuriem ir pāri nodarīts. Es savā dzīves stāstā to stāstīju, kā luterāņu mācītāji apturēja Dievu, iedomājies paša Dieva, Dieva kustību. Aizliedz Dievu, aizliedz svēto garu. Es to teicu Vanagam atklāti, publiski. Aizliedz. Un izmet ārā tos mācītājus. Viņiem būtu tagad jāatvainojās, un ne tikai tā, ai, nu piedod, brāli, nu tur tā, nu sanāc, nē, nu beidz. Nē. Viņiem būtu jāizlīdzina tās sekas arī, kas notika. Viņiem būtu jāieicina tie mācītāji atpakaļ baznīcā. Ilguns Alpa, piemēram, Agris Iesalnieks jau ir mūžībā. Vai ne, bet nu vismaz ir jāizdara kaut kāds paziņojums un jāparāda tas darbos, saprot? Man, es, piemēram, es esmu ārā, nu, es aizietu, piemēram, tagad uz Gregorsko, man tur vispār, vai, nu, varbūt manā bijušajā draudzē saldo, varbūt kāds ielaistu vēl iekšā. Nu, tavs pēdējā bēņķi tur pasēdēt pie savas bildes, kas tur karājas pie sienas, ja, vēl joprojām. Un pasēdēt tur tā, paklausties gudru muldēšanu, jā, nu tur tā, tu sprediķi saucamo, un viss. Bet kā tad tas ir ar kalpošanu, draugi? Vai man tur ļauts būs arī kalpot, piemēram, rīkot tur mērcēšanās lūkšanas līderiem? Hmm? Vai tas būs tā, man tur atļauts? Nebūs. Nebūs. Jūs pieklājums pēc un pasniegsit roku un savā sirdī domās, nu, tinies. Nebūs tā. Jūs neko man tur neatļausit darīt, tāpēc, ka jūs sirds ir lepna. Jums tas lepnums, redziet, tā sirds ir nocietināta. Lepna. Viņa neļau Dievam ierasties pie jums un jūs svētī. Un jūs vairot, tur ir tā problēma. Jūs esat tik lepni, ka pat tu, tā pieminēšana, ka jums jāizlīkst ar tiem, kam pāri nodarīts, jau jūs satracina, jau tas vien jau satracina. Kur nu vēl paši nodarīt, pati tā darbība, ko līdz tā darbība ir tikai līdz Antarktīdē. Tad jūs gribat, lai Dievs nāk un jūs tur svētī. Ja jūs esat aizlieguši, nu labi, jūs man būtu aizlieguši, nu štrunc tur, Ozoliņš kaut kāds tur štrunc. Agris Iesalnieks, nu labi, nu štrunc tie visi, mēs tur viņus vienkārši metam pār bordu. Bet jūs Jēzu esat aizlieguši, jo Jēzus šos cilvēkus bija aicinājis kalpot, tā kā viņš bija aicinājis kalpot, un jūs esat aizlieguši. Ne tikai šo mācītāju kalpošanu, bet Jēzus kalpošanu. Un jūs domājat, ka jums tagad būs cita? Citas nebūs. Kamēr jūs nereabilitēsiet to kalpošanu, citas nebūs. Būs tikai tā, kuru jūs esat aizliekuši. Un kā jaunā paudze, es atceros, ja ģājos tur teica, o, visi tie, kas maksā desmito, tie ir ar mani. Kas nē? Tie nav ar mani. Viņš saka, piederība man apliecinās ar desmito tiesu. Visām draudzēm jāmaksa. Tad kā tu nopērc? Viņiem ir jānopērk piederība tev pa naudu? Kas tas tāds ir? Tas ir Dievs?
nesen bija Ļaģāju tur tās pravietiskā it kā lūkšanas tur pie tā, tajā teltī, tur pie Daugavas, tur, jā, nu, jūs arī zinat, pa ko es runāju, jā, tur nesen bija viņam tāda konference vai pravietiska tāda lūkšanas. Es skatos, tur tāds drons, no tā drona augšu, var redzēt, cik tur cilvēki ir. Es domāju, tur tāda neliela čupiņa. Es domāju, tas ir Ļaģājus, tā ir jaunās paudzes sapulces, tik maz cilvēku. A, kur tad visi tie pārējie? Tik maz nekad nav bijis Ļaģājum. Izklīduši kaut kur. Viņš ir atbaidījis ar savām desmitajām. Redziet, te ir tas moments, mēs esam saplēsuši visu to Dievu svētī. Jā, ar savu lepno sirdi. Nu, pa prieku vēst tur vispār nerunāsim, es tur esmu tā dabūjis pa kaklu, jā. Un, kad es esmu uzdrošinājies kaut ko tādu teikt, ka viņam būtu, jā, izliekst ar tiem, kuriem viņi ir pāri no, ko mēs neko neesam nedarījuši, ko viņi paši vainīgi. Mēs kāpjam pāri atmodā viņiem. Mēs speram, mēs viņus nosperam, nospārdam un ejam atmodā vienalga. A tur ievainot cilvēki ir. Dievs, to, Dievs tā ir priecīgs par to, ja? Dievs tā ir mieru. Ne, kamēr jūs neizlīgsit, jūs paskatāties pagātnē, kas ir noticis. Kamēr jūs neizlīgsit, es runāju no Dieva. Dievs nevar iet pa priekš jūsu maršam, draugi. Tas ir tas, ko es gribēju pateikt. Un kur tad jūs, redziet, kamēr, no, ko tad tur daudz to pagātnē ejam tāla? Uz kurien mēs ejam? Uz Eli? Mēs varam aiziet uz Eli. Edzīt, ja tu saproti, ka tu esi aizgājis nepareizi, kas ir tava rīcība? Tava rīcība ir atgriezties atpakaļ. Un sākt no tā punkta, kur tu esi aizgājis nepareizi, sākt atkal visu pareizi, draugs. Tas ir tas. Tev ir jāatgriežas pie tā punkta, kur tu esi ievainojis savu brāli un māsu. Jāatgriež tur atpakaļ. Jāizlīgst ar viņu. Tikai tad tu varēsi iet tālāk ar Dievu. Ja nē, tālāk ar Dievu tu nevarēsi iet. Un tālāk jau tavs ceļš novedīs jau lejā. Bet pirms viņš noies lejā, tā ele jau sāksies šeit zemes virsū. Sāksies karš. Jā. Un Dievs tev prasīs. Tu zināji, bet tu neizdarīji neko. Tu neizlīdzinājies ar tiem, kuriem pāri nodarīts. Ja tev kāds ar automātu stobru bakstītu pakausi, vai tu izdarītu to, vai tu samierinātos? Izlīdzinātos ar tiem, kam pāri nodarīts vai nē, vai vienalga spītīgi, lai tev šaunost. Redz, kamēr tev vēl nešaunost, tu esi lepns. Tu esi godkārīgs. Tu negribi pazemoties, tu negribi. Bet tagad tev jau automāts stobrs būs deniņos, ja? A būs jau pavēli, jau. Tavs laiks būs pagājis, draugs. To es jums saku un brīdinu, ka tā tas būs. Un ja tas nebūs, es esmu lielākais viltus pravietis pasaulē. To varēju pateikt. Bet ja tas būs, ja tas tā būs, kā es teicu, ja, tad es pareizi vien būšu runājis. Bet tu nebūs pildījis to, ko es runāju. Nebūs darījis tā. Būs pats vainīgs savā pazudināšanā. Tās lietas ir nopietnas, draugs. Ļoti nopietnas. Labi. Paldies, ka klausieties. Visu labu. Ar Dievu.